Kensingtonas pils dārzi. No vistērijām uztaisīts sarkas. Vistēriju vītenis un otrā pusē liepa. Šeit ir izveidota tāda arka no liepām. Tālumā milzīgs dīķis, un šī ārka turpinās arī tajā virzienā, visos iespējamos virzienos. Un pašā vidū atrodas tāds dīķītis, kuru mēs tūlīt apmeklēsim, un tur arī var apskatīt ļoti slavenu statuju, kuru atklāja pavisam nesen princese Diana ar bērniem. Diemžēl ieeja šajā parciņā izskatās ir slēgta. Mēs nevaram apskatīties skulptūru tūmā. Atceroties princesi Diānu. Šo parku un pils apkārtni ir iespējams atnākt un izstaigāt pilnīgi pa brīvu. Atvērta visu laiku. Tikai netiek klātajā mazajā princesi Diānas parciņā. Pati Kensingtonas pils. Karaliskai pilī, protams, vajadzīgi karaliski vārti. Nu, gluži kā Bekingemas pilī, bet samazinātā versijā. Šos te visus dārzus iespējams apmeklēt par brīvu, bet ieeja pilī maksā šobrīd nesezonā 16 mārciņas, bet sezonā no 5. aprīļa būs jau 23 angļu mārciņas. Ieejas maksa pilī. Karaliene Viktorija savā tronī. Velsas princesei veltīta rožu šķirne. Palicis viens zieds, acīm redzot, balti ziedi. Izskatās, ka šis ir ļoti vecs koks, kurā dzīvo elfi un fejas. Un tādēļ viņi droši vien ir iesprostot šajā būrī, lai nekur neaizbēg. Šodien atbraucu uz Londonu un te, ejot gar Hyde parku, pēkšņi dzirdu latviešu mūziku. Jāiet pastīties, kas te notiek. Šeit ir Daugavas Vanagu nams un šodien notiek Ziemassvētku tirdziņš no 11. līdz 4. Tautsdeju grupas Salenieki un Jautrais pāris meklē dejotājus. Mēģinājumi gan pirmdienās, gan svētdienās. Koras meklē dziedātājus, pieejamas klavieru stundas, dažādi koncerti. Šodien Ziemassvētku tirdziņš, kā arī Ziemassvētku koncerti šeit gan 16. gan 17. decembrī. Lejas stāvā atrodas balzāmbārs. Pa ceļam var apskatīties dažādu kolektīvu uzstāšanos, piemēram šeit Koku zapta. Dalība dziesmu svētkos, Austrumkalns, Rīgas melnais balzāms. Daugavas Vanaga sasauksmies. Speciālais Ziemassvētku tirdziņa pusdienu piedāvājums. Pupiņu zupa žāvētām ribiņām, krāsnī cepti kartablīšas štovētiem kāpostiem un putnu gaļas desiņas, krāsnī cepti kartablīši ar kāpostiem un ābolu kraukšķis ar saldējumu bumbiņām. Adventas vainadziņi un svecītes. Dažādi tamborējumi. Jā, manis pašas hobijs. Es šito visu tamborēju. 3 gadu darbs. 3 gadu darbs. Pa vakariem.
cepumiņi, liekstiņi un Latvijas kartes formā. Dažādas bērnu cepurītes, pieaugušo cepures, rotas lietas, saldumi. Jostas. Jā. Vāskas vecītes. Vilnas zeķītes. Atslēgu piekariņi. Mākla lentītes, taurentiņi, magnētiņi un piespraudītes, koka karotītes, karodziņi un rokas sprādzītes. Tas ir un dažādi krēmi no Sila produkcijas. Eglīšu rotājumi. Tāda interesanta vainagdziņa no čiekuriem un eglītes. Jā, vainagdziņa nav saplēšama, kā saimniece saka. Dažādas vilnas zeķītes. Tas kā šalīts, lūdzu zīmolīši un auskariņi. Austrumkalna disku var nopirkt pa 10. Tējiņas dažādas. Cepumiņas, grāmatu, cepurītes, taisnā ceļā no Nepāles. Eglīšu svecītes Ziemassvētku nāk var nopirkt, jo Anglijā šeit Ziemassvētku svecītes ļoti reta lieta, visi pārsvarā lieto mākslīgās. Druka LV, dažādas nozīmītes, Rīgas un Latvijas attēlu. Tad mums ir dažādas vilnas zeķītes. Jā, siltas, rokām darināts. Tās zeķītes ir ne tikai no vilnas. Tas sildīs ne tikai vilna, bet arī sirds. Ļoti labi. Jā. Tad mums ir cepumiņi un šādas te bēbīšu apaviņi. Cepumi un kalendāri nākošam gadam. Ko ir vispopulārākie kalendāri? Tie vispopulārākie jau ir izpirkti. Man bija baigā čupa šogad. Mēs tā baigi forši Londonas latviešu pusi saņēmāmies. Paldies mūsu bibliotekārai, viņa lielu čupu smagu atveda. Tad mums ir tālāk kartiņas dažādas. Tautas lietišķās mākslas studija, Talme. Ziema nāk, var iegādāties cimdiņus no Alūksnes. Suņu vilnas dzīve. Paldies. Tad mums ir Vāskas vecītes. Rojas dzintars. No Rojas dzintars. Jā. Wow. Droši vien Rojas arī skats. Nu, tas tepat ir tapis, jā. Ar domām par roju. Ar domām par roju. Jā, skaistas glezniņas. Bērs ar rojas dzintara rotājumiem, Ziemassvētku dekorējumi.
Dažādas rotas lietas. Un šeit ir no epoksīdu sveķiem, ja? Tā kā, cik viņš smags tāds? Nav pārāk smags. Dažādi rotājumi. Un tur ir pulksteņi arī no tiem pašiem epoksīdu sveķiem. Arī ļoti interesanti izskatās. Šķīvīši tādi pie sienas liekam. Jā, tāds arī tā kā glezniņa. Jā, viņi ir nedaudz 3D eglītes, ja grozi, tad var redzēt, ka viņas ir tādas kā pildītas. Jā. Tad mums ir koka dūrainīši. Kaut kas pavisam neredzēts. Mazi koka dekoriņi un paskartītes. Un kartiņas, jā. Jūs pati taisiet kartiņas? Jā, rokdarbs. Dažādas paštaisītās kartiņas. Daudz sirseņas, ja kādam gribās sirseņas. Tad mums ir džemperīši ar tautas meitām, namēja gredzeniem, Latvijas kontūrām. Šeit arī var atrast dažādus džemperus, kur iepirkuma maisiņi ar latviešu zīmēm, bērnu bodiji dažādi, piemēram, mazais latvietis, mazā latvieta, dažādas rakstu zīmes, atkal mazā latvieta, mazais latvietis ar auseklīti, tad ir šādas te kleitiņas, balta augšiņa un tautiskas vārciņi, arī latvieta, mazā latvieta, latvieta ar Latvijas kontūru, tēkrekli ar Latvijas kontūru, šādas te kleitiņas un džemperīši. Cepures un krekliņi dažādām uzšuvēm un uzdrukām. Firma New Tag. Lauku tējas no ozoliņiem Zaubas pusē. Jā. Tad ir dažādi smalcināti augļi, tējas, vasks, vaskas vecītes. Ziedputekšņi, bišu maize un Tāda medus vēl ar nebija. riekstiem un medus ar riekstiem un sēklām. Cik liela un grīčiņš? Grīķu ir 1 Tāda kilograms vēl un svecīte ir nebija redzēta. šķidrs vēl, es atvainojos, šķidrs 1 kilograms 400 gramu. Un Facebookā var atrast kā Amber Honey. Jā.